Sveiki, mans vārds ir Dainis Mihelis, un es tagad taisu vienu live, vienu dzīvu raidījumu latviešu valodā tieši par koronavīrusa situāciju. Man vienkārši uznāca tāda griba rēķināt. Un es taisu, nu kā es tagad pa kvarantīnas laiku apstrādāju šo situāciju, ir, ka es rakstīšu vienu tādu grāmatiņu, saucās The Chronicles of Goodland, un tā ir tāda teorētiska valsts, kur viss tiek izdarīts pareizāk, labāk, patiesāk, labvēlīgāk visiem pāriem, un varu to es saukšu par labviju. Un tagad nākošās 100 dienas es rakstīšu. Šito grāmatu sveik man jau ir skatītājs. If you're watching, please make a comment or reaction so that I can see that you're there. This is going to, however, be primarily in the Latvian language. I'm going to do some math, basically, is what I'm going to do. Es vidusskolā biju uz mūsu matemātikas komandas, un mani tas ļoti iepriecināja. Un es gribēju izrēķināt, kā izskatītos, ja mums Latvijā būtu tā pati mirstība, kas bija šajā Hubei provincē Ķīnā. It kā mēs te visi kvarantīnēti esam, un Austrijā, es varu teikt, atmosfēra ir ne tā kā Itālijā. Itālija viņi zied no balkoniem un dzera kafiju kopā vienlaicīgi un sarunājās. Austrijā visi skeptiski skatās viens otram virsū un iet ar tādu divu metru tādu attālumu un skatās viens otram tik šausmīgi virsū. Austrijas atmosfēra ir vienkārši augsta un agresīva un neusticīga. Bet šodien izgāju un beķerījās. Man vienkārši tas pārdevējs pateica, cilvēkiem tik šausmīgi gribās ar viens otru runāties. Labi. Es gribēju rēķināt. Un man ir daži jautājumi, mūsu valdībai, veselības ministrijai, kā arī premjerministrim, Krišjānam Kariņam, sveiki. Jūs tu laikam esat ministre 40, es esmu ministre 45. Kad nu bija mūsu Levits, laikam ir interesanti, kā mūsu ministrs Latviešu ģimnāzija ir arī tagad parādījusi, ka rietumos mēs taču arī uzturējām Latviju, latvietību un latviesko gaisotni. Tas ir ļoti, ļoti skaisti. Bet par mūsu valsts nākotni mums ir ļoti svarīgi zināt, kādi zinātnieciski pierādījumi ir, kas pasaka, ka bērni ir slimības pārnēsētāji. Manai meitai lika iet, un mums bija jāpiezvana iepriekš, un viņas grāmatiņas nonesa uz fojēju, un nebija neviena vienīga kontakta ar cilvēku. Viņa nedrīkstēja, bet rēten viņa nedrīkstēja ieiet iekšā viņas klases istabiņā, un viņai no atstāja kāds svešs cilvēks bija paņēmis viņas grāmatiņas, un izlicis tur skolas priekštalpā, tā lai mana meitiņa varētu salasīt viņas it kā pa pusē inficētās grāmatas. Vienkārši necilvēciski un vienkārši briesmīgi. Un es tagad apskatīšos šitos skaitļus un padomāšu par to, vai šitāda veida kvarantīna, vai šitāda veida rīcība no valsts viedokļa, vai tā ir iedzīga, vai tām rīcībām, vai ir zinātniecisks pamats. Ja ir zinātniecisks pamats, kur to var lūdzu atrast? Un es izrēķināšu, jo Hubei provincē esot teikts, ka koronavīrusa epidēmija ir pagājusi,
Es tagad apskatījos, cik tur ir cilvēku, cik bija diagnozes, tas ir inficēto rate procentiņš, cik bija mirušo. Ja? Tātad mirušo procentiņu arī var izrēķināt. Tagad es apskatījos, es tad skatījos, ja tad es mirušo skaitu, tad vai man tas procents ir pareizs, ja? Tad tur ir 3130 mirušo. Un arī interesanti, ja Hubei provincē būtu miruši tik daudz, cik Itālijā, tad būtu 33,000 mirušo Itālijā. Piedod, Hubejā. Ja? Un es to matemātiku apskatīšos. Tagad kopā būs ļoti īsa raidījums. Es vienkārši, šis ir mans veids, kā šito situāciju apstrādā. Es lasu, es meklēju zinātnieciskus pierādījumus, es rēķinu līdzi un es taisu raidījumus un es rakstu grāmatu par vienu izgudrotu valsti, kas saucās Goodland. Jā. Labi, bet man diezgan daudzi jau skatās lūdzu rūdu. Hey, Adam! So cool to see you. Say hello to Saga. Say hello to all the kids, Adam, Lucas, Lila. Tell them Uncle Dine wishes them the very, very, very best. And we're kind of suffering through the quarantine. I'm running numbers is what I'm doing right now. Adam, let's talk sometime super soon, okay? Ach, das ist mans Maßes Virus. Aiku jauki. So, so cool that you wrote a comment. Thanks, man. Talk to you later. You can show my sister. She can watch. She'll understand. I'm crunching corona numbers is what I'm doing. I'm sure you expected that. Jā, viņš ir man pēc visu skaitu līdz un rēķinu. Ja tev nepatīk cilvēks, kas visu laiku rēķina galvā, varbūtība, iespējamība, kāda būtu procenti, tad lūdzu. Jā, tā ir ar mani. Labi, in the USA, jā, ko mēs tagad varam pareģot, ir, ka būs apmēram 1800 mirušo. Ja ir 10 reizes sliktāk, tad visā Amerikā būs 17,050, kad 18,000, 17,000, kas mirs tagad šajā vīrusa fāzē. Ja? Latvijā, ja Lietuva Hubei provinces skaitļus, būs 223 inficēto un būs 10, kas būs miruši. Ja mēs lietojam Itāļu skaitu, tad būs 110, kas mirs, kad viss, kad vairs nav, ka viss pagājis. Austrijā, kur es šobrīd dzīvoju, varētu būt 50 mirušo, 509. Itālijas skaitļi izskatās ļoti, ļoti iebiedējoši, bet es arī atradu, ka Itālijā gandrīz 50% ir jau trīs tagadējas slimības, ceturtaļai divas citas slimības, vēl vienai ceturtaļai ir viena citas slimība. Ja? Un 0,8% esot miruši no koronavīrusa paša. Kur es šito skaitļus ņēmu par Hubeju, ir no šitiem it kā es ceru, ka tie būs oficiālie skaitļi. 58,5 miljonu cilvēki, 67,800 diagnosticēto, 130 mirušo. Tagad es vēl par dažiem jautājumiem. Mums ir ļoti svarīgi, ka mēs atrastu zinātnieciskus pierādījumus, ka bērni ir kaut kādi vīrusi pārnēsātāji, ka bērni, kas nav slimi. Man vienkārši uznāca tā, ka es gribēju aizstāvēt bērnus. Es laikam esmu kaut kāds pieaudzis bērns. Vai... Pat tiešām
cilvēki, kuriem simptomu nav. Tas, kas ir noticis Austrijā, ir stingri iesaka mazbērniem nepavadīt vispār laiku ar saviem vecākiem. To es neesmu drošs, vai vispār tāda veida sociālai rīcībai ir jau kāda pierādījuma pirmkārt un ir jau kādas jēgas. Omīte un opa 75 plus 80 plus, viņiem ir līdz 14% iespēja mirt no šī iespējamā vīrusa. Jā, ir vīrus. Jā. No šī iespējamā jaunā drauda. Austrijā viņi ir avīzēs teikuši, nu, lūdzu, bērniņi, atturaties no jūsu vecvecākiem. Lūdzu, vai mums cilvēkiem nav tiesības aiziet mūžībā ar mūsu ģimenēm? Es tad sāku domāt par mūsu nākotni, un es esmu izveidojis tagad šito labvija, šito Goodland valsti, un es atvainojos, bet labvijā, Goodland valstī, katram ir tiesības mirt, kā vēlas, ar saviem bērniem, saviem mazbērniem, mazmazbērniem, ja ir tāda svēta laime. Un es pa īstam domāju, ka ir svarīgi, ka, nu, un tagad es pateikšu tad nākošo, nu tad es tad trešo, a call for governmental disclosure of effective at-home remedies. Valsts līmenim būtu jāizsludina terapeitiski veidi, kā šito slimību pārdzīvot. Ne, ka pasaulūdzu mazbērni nedrīkst vispār kontaktēties ar saviem vecvecākiem. Es šobrīd esmu stiprs, mani šī slimība apdrauda apmēram nuli. Jā. Es būtu vispār pat ar mieru aiziet, iemācīties, kā taisīt to intubaciju, jā, kā ielikt to rorīti kaklā, lai cilvēks, kuram ir aiztaisījušies tā rīkle, lai viņi varētu elpot. Jā. Un ir ļoti liels sabiedrisks priekšstats, ka cilvēki, kuriem viens bērns vai mazbērns vai arī vecāks saslimst, ka ģimene to māk ārstēt, ģimene māk ar to tikt galā. Es vēlos, ka tagad valsts līmenis izskaidro, vai tagad pēkšņi šitas priekšstats ir mainījies, ka mazbērni nedrīkst rūpēties par saviem vecākiem, vecvecākiem. Jā? Vai tas tagad vai Latvijā tas arī būs stingri ieteikts, ka mazbērni nekontaktē savus vecvecākus. Man te Austrijā dažas paziņas, es mēdī nečuksti tā, lūdzu. Man tas ir svarīgi, jā. Labi. Jo bērni rūpēsies par saviem vecākiem. Bērni zin, kādu lūdzu zupa ir omītē vismīļākā, kur viņa jūtās laimīgi. Taču pilnīgi vienalga šitiem cilvēkiem ir 80 un 90 gadu, ir aiznes viņiem mīļāko alu, iedod sarkanu vīnu, ja viņi grib, baltu vīnu, ja viņi grib, jā, viņi taču ir vecākā paudze, ja opaps pīpē, taču lai viņš ņem un pīpē, es taču nezinu, jā, ja viņam tad rīkla pilnīgi aiztaisās ciet, nu tad protams, ka nē, bet to izdara ģimene, aizvediet medikamentus, pamasēt šito augšējo vietu, kas tad, kur tad laikam ir tie simptomi, ja? Kur tad nevar elpot, ja tādu sajūtu. Palīdzēt omītējiem, opapam, vecvecākiem elpot, viņus nomierināt. Es gribu tagad, lai Latvijas valsts un lai veselības instances
pierāda, ka ir labāk, ka Omīti un Opaps nomirst kaut kādā augstā slimnīcas gaidenī, ka tas ir labāk nekā, ja tie, kas ir veseli, kurus vispār neapdraud, gandrīz vai neapdraud mirt no šī it kā jaunā vīrusa, ka tad jaunieši vai jaunākie vai vecāku vai nu, tad bērnu paudze un mazbērnu paudze nedrīkst rūpēties par savējiem, nedrīkst kontaktēties ar savējiem. Ja? Tagad tā. Tad tas ir mums vajag zinātnieces uz pierādījums, ka bērni ir kaut kādi slimības vektori un tad arī asimptomātiskie cilvēki. Vai mēs tiešām varam būt valsts, kur neslimot var būt nelegāli? Kur var cilvēku arestēt un ielikt cietumā par to, ka tas cilvēks laikam kontaktēja kādu, kurš tad laikam tam cilvēkam bija tā slimība un tad kaut kādīgi tas ir bijis pārnēsāts. Un tad tas cilvēks, kas nav slims, ir vainīgs un cietumā par kaut kādu slimības izplatīšanu. Vai tad pat tas cilvēks, kas slimo vai kas ir saaugstījies, aizgājis uz darbu, es atvainojos, bet vismaz kā es latviešus pazīstu, mēs ejam uz darbu, mēs ejam strādāt, mums ir pilnīgi vienalga, mēs esam saaugstījušies. Mums ir vienalga, cik slimi mēs esam, mēs ejam, mēs strādājam, mēs daram mūsu darbu. Mēs ejam, mēs esam laicīgi, mēs strādājam, mēs pildam mūsu pienākumus un nu, ķermenim ir jātiek līdzi. Ja? Bet vai tas tiešām tagad ir prātīgāk to mainīt? Tagad nākošais PCR testiņš. Vai mums Latvijā labāks PCR testiņš kā Ķīnā? Jo medicīniskie darbinieki ir apšaubījuši diezgan nopietni šī testa rezultātus. Un tad teiksim, ka mums ir uz kaut kādi kauliņu mešanas principa, vai tagad tam cilvēkam konstatēs šito vīrusu vai ne. Jo ir cilvēki, kuriem ir kaut pozitīvi un viņi ziņās runā un sāk, taču man lūdzu nekā nav. Ja? Tātad vai mēs uz šito testu vispār varam paļauties? Un ir, es domāju, iedzīgi mums pieprasīt no valsts. Tagad, ja man ir simptomi, lūdzu, es taču nemazgāšu tikai rokas. Kādas tējas, kuri medikamenti, jā, kādas kustības, elpošana, varbūt smieties. Lūdzu, es tagad pasaku medicīniski iedzīgākus lietus, nekā ko var atrast Amerikas CDC mājaslapiņā. Apskatieties, lūdzu, tur to linku. Pati Amerika, kaut kas neticams, jā, ar saviem 327 miljoniem cilvēkiem. Nevar pateikt nevienu vienīgu medicīnisku, terapeitisku vērtīgu ieteikumu cilvēkiem, kas ir saslimuši un kā viņi var nenokļūt slimnīcā. Kā viņi var nenokļūt kritiskā stāvoklī. Neviens ieteikums. Nu, tur vienkārši mazgā rokas un piezvani ārstam, ja ir vajadzīgs. Es domāju, ka mēs, ka latvieši var noteikti izgudrot kaut kādus jēdzīgus medicīniskus ieteikumus katram. Jā, un katrā paudzē. Bērnu paudzē, vecāku paudzē, vecvecāku paudzē un vecvecāku paudzē. Jā. Tātad lūdzu. Jā. Mani personīgie ieteikumi ir, ka ir jāzina, kas mierina.
Un ir jāsagatavojās uz kaut kādām divām, trim dienām, kad ir grūti elpot, kad tādu sajūtu, es nevaru elpot. Ko tad dara? Mīļākās zupas, mīļāko siltu dvieli ap kaklu, kaut kādu jauku, jauku, jauku masāžu rīklē un kaklam. Mīlestība, ģimenes tuvība, es atvainojos, jā. Lūdzu, lūdzu, lūdzu. Valsts, dodiet zinātnieciskus priekšstatus un pierādījumus tagad šai valsts rīcībai. Mēs varam priecāties par to, ka Anglija tagad turās pie tā, ka bērni vēl iet skolā, bet ka masveidīgi visas valstis dara uz mata to pašu. Tas arī ir diezgan iebiedoši. Jā, kāpēc lūdzu visas valstis dara uz mata to pašu? Austrijai vajadzētu darīt A, Latvija dara B, Itālijā dara C, jā, Amerikā dara arī citādi. Jā. Tā, lai mēs zinātu, ar ko mēs te esam sastapušies. Labi, atkal parādīšu manus skaitļus. Lūdzu, izrēķiniet paši, pasakiet man, vai tā ir pareizi vai nepareizi. Ar itāļu pašreizējiem skaitļiem mēs Latvijā varam sagaidīt, ka dēļ šī vīrusa, ja tagad Itālijā ir kaut kādi tūkstoši, kad neviens vienīgs nemirs Latvijā, kam ir tikai koronavīruss, neviens vienīgs statistiski apskatās. Nu, pagaidu, varbūt viens, ja mēs skatāmies 0,8 reiz 110. Tad viens cilvēks varētu Latvijā mirt, kad viss ir pagājis no tikai koronavīrusa. Viens. Un, jā, nu, 50, kuriem bija. Nu, tas ir ļoti, ļoti vispār, tad ir kaut kādi 100, tad ir kādi 50. Viņiem ir 3 esošas slimības, 25 ir 2 esošas slimības un 25 ir 1 esoša slimība. Un tā mēs tiksim apmēram pie kaut kādiem 100. Tad, un tas ir kā tie skaitļi izskatās. Un nu, vēlreiz atkal kopsavilkšu. Es meklēju zinātnieciskus pierādījumus, ka bērni ir vīrusīši, kaut kādi kaitēklīši, kā arī asimptomātiski cilvēki, ka šī to PCR testa, ka tam vispār ir kaut kāda vērtība, ka to var lietot, ka ka var konstatēt to, ko mēs sākam. Es tiešām saku, lūdzu, valsts līmenī ir jāizplata informācija, kā var mājās rūpēties par sevi un par savējiem, tieši ar kādiem līdzekļiem, ar tējām, zupām, ar sulām, ar adekvātu atpūti, jā, ko tagad lai karantīnā dara, kā lai izkustās. Man ir lielas rūpes, kas tagad notiekās, ja bērniem nav sava sociālā vide. Kas notiekās tagad, ja mēs bērnu, herdu, nu, bērnu, kas ir herd immunity, jā, ka mēs skolas vecumu bērnu imunitāti varētu izjaukt ar to, ka viņi sēž mājās. Mana meitiņa bakst telefonu, savu ierīci, tiki, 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 jā. Un, vai patiešām izjaukt viņu bērnu ikdienu, kur neviens vienīgs, nu gandrīz vai neviens vienīgs bērns visā pasaulē. Vienkārši tie bērni nav apdraudēti. Vai izjaukt bērnu sociālo vidi, kas viņiem droši vien stabilizē viņu imunitāti. Vai tā ir pareiza rīcība valsts līmenī? Un vai ar to rīcību var pareģot, ka bērniem būs labvēlīgāk vai bīstamāk? Tagad vecāku paaudzei. Ņemam tagad arī to, ka visi vecāki karantīnā. Nevis, ka mēs liekam slimojošos karantīnā. Ja? Tagad mums ir
simtu, varbūt tūkstošu gadu priekšstats, ka slimojošos liek kvarantīnā. Ko mēs esam darījuši? Tie, kas nav slimi, ir kvarantīnā. Tie strādāt spējīgie, tie pelnīt spējīgie, tie, kas gādās par tiem, kuriem neiet labi. Pēkšņi ir kaut kādīgi jēdzīgi, ka tie, kas var strādāt, nedrīkst. Tiem, kuriem ties tos tai sabiedris, tam sabiedrisam slānim, kuram draudz ir nulle, viņi vairs nedrīkst iet uz skolu, tas varētu izjaukt viņu imunitāti. Tagad tie, kuri strādā, nevar pelnīt, nevar asimptomā piedot, bet kaut kādī līdz šim, jā, ja cilvēki ir vienojušies, viņi sniedz viens otram rokas, ja cilvēki grib, viņi bučojās, viņi viens otru apmīļo. Es nevaru atrast zinātnieciskus pierādījumus, ka šitā sociālā distance izraisa jau kādu pozitīvu sabiedrisku rezultātu. Nevienam. Es meklēju informāciju par šito sociālo distanci un es atradu, ka ir zinātnieciski pierādīts, ka apkampieni tieši upper respiratory infections, tieši saaukstēšanās palīdz atbalstīt imunitāti, ka pilnīgi uz mata pretējā rīcība, ja? Ka sociālā tuvība viens otru apmīļot, ja? Ka tas stiprina. Tā es nevarēju atrast zinātniecisku informāciju, man ļoti patīk data, man patīk analīze, man patīk zinātnieciski studijas. Tātad lūdzu, ja valsts tagad saka, ka mums esot jāiet uz sociālā distance, lūdzu, pamatojiet šito konstatējumu. Es tagad esmu vairāk nekā nedēļu meklējis pierādījumus. Es viņus neatrodu. Jā. Es atrodu, ka pasaka, ka tas būtu jādara, bet es neatrodu studijas, es neatrodu pierādījumus. Mēs varam ticēt vienai simulācijai, kas ir internetā, multiņu filmas inteliģences līmenī. Mēs zināmā mērā varam noticēt Ķīnas komunistiskai valdībai, ka viņi saka, ka šis ir kozula, ka tas ir iemesls. Un daudz tālāk šitas pierādījums, cik es varu redzēt, neiet. Labi, tad mīļš, paldies maniem skatītājiem. Man ir skatītāji bijuši, es esmu ļoti pieredzis pie tā, ka latvieši mazāk it kā mazāk raksta, mazāk iesaistās raidījumos, un tad 3-4 mēnešus vēlāk pienāk pie maniem. Nu, tur, kur tur pateici, jā, tur tādā, tu šito pateici, es tā tur piekritu, man tas likās iedzīgi, un gribēju vēl pateikt šito, un tad man nāk tad personīgas sarunas. Es ļoti priecājos par tiem skatītājiem, kas ir skatījušies. Jūs varat vienmēr pieslēgties pie maniem raidījumiem, kas ir pārsvarā angļu valodā, un tagad nākošo 100 dienu laikā es esmu izlēmis rakstīt vienu fiktīvu romāniņu, saucās Chronicles of Goodland, un ja kāds gribētu, es tad varētu, es rakstīšu, source language būs kā angļu valoda, ja kāds grib pieteikties pie maniem, simultāni rakstīt, nu es arī tad varētu rakstīt latviešu valodā, protams, bet ja kāds grib pieteikties tulkot, tad es lūdzu to pieņemu un es vēlu visiem spēku, veselību un izturību. Paldies par jūsu laiku un uzmanību. Visu labu!